pure behavior, pure livelihood. Tad mums ir jāpraktizē tīra uzvedība, tīrs dzīvesveids. And some restraint of the senses. Un jāuzliek arī kaut kādi zināmi ierobežojumi jūtekļiem. That gives us a good foundation for proceeding, and then we want concentration. Tas dod labu pamatu, uz kā virzīties tālāk, un tad ir nepieciešama koncentrēšanās. So that means, you know, if the mind is scattered through kind of impure behavior, then concentration won't come. Piemēram, ja prāts ir izkliedēts pateicoties netīrām darbībām, tad arī koncentrācija neradīsies. So one branch of meditation is aimed at that, giving your mind a steady focus. Un viens no koncentrēšanās atzariem ir dot jums šo stabilu fokusētību. And when you get your mind to that very sort of to a very steady state of concentration, that in itself is very peaceful. Un kad jūs panākat, ka jūsu prāts ir šajā ļoti spēcīgajā fokusēšanās stāvoklī vai koncentrēšanās stāvoklī, pats šis stāvoklis ir ļoti mierpilns. But that's not the main point. The main point is to be able to use that concentration to develop insight. Bet tas nav galvenais mērķis. Galvenais ir izmantot šo stāvokli, lai iegūtu dziļākas atziņas. First of all, with the knowledge of impermanence. Pirmām kārtām, lai patiesi izprast nepastāvību. Then we can go beyond the simple understanding of suffering that animals and non-Buddhists have. Tad mēs varam doties jau tālāk un saprast kaut ko vairāk par tām ciešanām, vienkāršajām ciešanām, ko piedzīvo cilvēku un dzīvnieki. To a deeper and fuller understanding of the suffering we experience. Un tad mēs varam saprast plašāku un dziļāku ciešanu līmeni, ko mēs piedzīvojam. Then knowing that there's nothing that is really stable, there's no real stable happiness, no real worthwhile happiness to be found in sattvic existence. Un tad zinot un saprotot, ka nav nekādas stabilas vērtīgas laimes, kas būtu atrodami šajā cikliskajā eksistencē. Then we determine to really emerge, really be free from sattvic existence. Tad mēs apņemamies izkļūt no šīs cikliskās eksistences pavisam. Then with that motivation, you know, with that sense of we really must do something about the situation, then we'll really focus on emptiness or selflessness. Un tad ar šādu izjūtu un motivāciju, ka mums tiešām tas ir jādara, tad mēs patiešām varam fokusēties uz pašnesamību vai pašeksistējošu iznesamību. That's the thing we really need to find release. Tieši tā ir tā lieta, no kuras mums ir jāatbrīvojās. So that's amazing if we can do that. Tad tas ir apbrīnojami, ja mums tas izdodas. But it's even more amazing if we can, you know, do that also with a sense that all other sentient beings are just as dear to us as we are. Bet vēl daudz apbrīnojamāk ir tas, ja mums to izdodas paveikt ar motivāciju vai sajūtu, ka visas būtnes ir mums tikpat dārgas kā mēs paši. So we have to learn, we have to practice, you know, holding other beings very dear, very precious, just like ourselves. Un tad mums ir jāpraktizē uzskatīt visas būtnes kā ļoti vērtīgas un dārgas. If we wish to, you know, totally purify our minds, un ja mēs vēlamies pilnībā attīrīt savus prātus, not just getting rid of these disturbing emotions and the ignorance that will get you to personal liberation, ne tikai attīrot savu prātu no šīm traucējošām emocijām un neziņas, kas ļaus mums sasniegt personīgu atbrīvošanos, but for total purification of mind, getting rid of all imperfections, you know, getting to the state of omniscience like the Buddha. Bet tā vietā mēs
iegūt pilnīgu prāta attīrīšanos par no vismalkākajiem šķēršļiem, kas traucē mums iegūt pilnīgu visu zināšanu. Then we don't just want meditation on emptiness, just that is not enough. Tad mēs nevēlamies meditēt tikai par tukšumu, jo ar to vien nepietiek. We want meditation on emptiness with a powerful backing of this compassion. Great compassion, compassion for all, you know, interest in helping remove the suffering of all sentient beings. Mēs vēlamies, lai šai tukšuma meditācijai ir tāda spēcīga aizmugure, proti līdzjūtība un līdzjūtība pret visām būtnēm. That gives us really powerful merit, really supercharged merit. Un tas sniedz mums ļoti lielus pozitīvās enerģijas uzkrājumus. Only with that kind of, you know, great wave of merit can we really get to Buddhahood. Un tikai ar šo milzīgo uzkrājumu un enerģijas vilni mēs spēsim nokļūt līdz Buddhas stāvoklim. His Holiness says when we meditate, His Holiness the Dalai Lama, when we meditate on for all sentient beings, for the sake of all sentient beings, then because sentient beings are limitless, and then the merit we get from meditating becomes limitless. Un viņa svētība Dalai Lama saka, ka tad, kad mēs meditējam visu neskaitāmo jūtošo būtņu dēļ, tad tā kā šo būtņu daudzums ir neizmērojams, tad arī mūsu uzkrāto nopelnu vai uzkrātās pozitīvās enerģijas apjoms ir neizmērojams. So just at the stage of taking refuge, un tad jau patvērumu pieņemšanas posmā. So if we do that with the motivation, you know, for finding some way of helping all sentient beings or limitless sentient beings, then that's much more powerful if we just take refuge just for our own sake. Tad, ja mēs pieņemam šo patvērumu ar to domu, ka mēs to daram visu būtņu dēļ, tas ir daudz spēcīgāk nekā, ja mēs to daram tikai sevis dēļ. And you know, so there's just more merit, there's more power in doing it in your practice when you're doing it for all sentient beings. Ir vairāk uzkrājumi, ir vairāk spēki, ja jūs to veicat citu būtņu dēļ. And if somebody shows us that warm feeling, you know, kindness, then you know, how happy, how secure we feel. Un kad kāds mums izrāda tādas siltas, patīkams laipnas jūtas vai attieksmi, tad atceramies, cik patīkami mēs tajā brīdī jūtamies. So it's the same if we do it to others then. Un tas jau būs tāpat, ja mēs to daram citiem. And if each of us went around showing kindness to all other beings, then His Holiness said, then samsara would feel just like nirvana. Un ja mēs visi izrādītu laipnību tām būtnēm, kuras mēs satiekam, tad mēs samsārā justos kā nirvānā. So even just in day-to-day terms, then this compassion, you know, this sort of mature feeling of, you know, just compassion, wishing to help everybody be free from suffering, that helps us, you know, it brings us peace of mind. Tad pat ikdienas līmenī, ja mums ir šī līdzjūtība, tas rada šo mieru prātā. It brings us some sort of inner strength. Un tas dod mums iekšējo spēku. And but it won't come by itself. Bet tas nenokritīs tā no gaisa pats no sevis. We need to practice. Mums tas ir jāpraktizē. We need to have determination. Mums ir nepieciešama. We need to know the methods of how to generate it. Un mums ir jāzina metodas, kā to radīt. But anyway, with that motivation of wishing to, you know, develop the ability to help all sentient beings, then if we listen to the teachings, that's the best. Bet jebkurā gadījumā jums ir šī motivācija attīstīt tādu līdzjūtību pret visām jūtošām būtnēm, un mēs ar šādu motivāciju klausāmies mācības, tas ir vislabākais. But right now, this week, our subject is emptiness. Bet